droši vien dārzinojums, bet pēc šīs nodarbības arī daudzinojums ieraudzīs sevi šinī jomā un domās, ka varētu arī šādu profesiju izvēlēties. Nosalas grības ir braucis šis kuģis, kuģa kapteiņam dosim vārdu, un šodien mums ir Biglio kuģi nodarbības. Krišāns Valdemārs viesojas Zilupes pilsētas bibliotekā. Un šeit mēs esam sastapuši novadpētnieku Ivanu Sircovu, cilvēku, kurš visu savu mūžu ir veltījis Zilupes pilsētas un Zilupes novada vēstures izpētēji. 10 gadu laikā ir tapis manuskripts pilnīgi jaunai grāmatai. Šī bija pirmā grāmatiņa Zilupes pilsētas vēsture. Bet Sircova kungs ir uzrakstījis tagad manuskriptu vairāk kā 400 lapuses par Zilupes pilsētas un novada vēsturi. Grāmata ir nodota Rēzeknē, Latgales drukā, tipogrāfijā. Un vienkārši mēs esam pateicīgi liktenim, ka mēs Sircova kungu šeit tā pilnīgi nejauši tiešām esam satikti.